Europarlamentārietis Tatjana Ždanokas un Rīgas domnieka Miroslava Mitrofanova vadītā Latvijas Krievu savienība kopā ar Centra partiju izveidojusi politisko spēku apvienību pamats. Politisko partiju registrā norādīts, ka apvienības valdē darbosies Juris Aleksejevs, Mitrofanovs, Andžejs Zdanovičs un Tatjana Ždanoka. Miroslavs Mitrofanovs gan pagaidām nenosauc, ar kurām partijām varētu sadarboties, tā esot šo citu partiju izšķiršanās vai pievienoties jaunajai apvienībai. Mitrofanovs piebilda, ka tuvāk gadu mijai plānots veikt pētījumu par startu nākamajās vēlēšanās, vai to darīt partijām atsevišķi vai startēt kopā kā apvienībai. Latvijas Krievu savienība kopā ar Centra partiju nolēmušas veidot jaunu partiju apvienību, kuras mērķis būtu tostarp atdzīvināt politiskā spēka par cilvēka tiesībām vienotā Latvijā tradīcijas. 2. Maijā ministru kabineta sēdē valdība apstiprināja satiksmes ministrijas un ceļu satiksmes drošības direkcijas sagatavotos grozījumus CSDD sniegto pakalpojumu cenrādī. Būtiskākais cenu pieaugums ir paredzēts tikai ekskluzīviem CSDD sniegtajiem pakalpojumiem, piemēram, individuālajām transporta līdzekļu numura zīmēm, kur pieprasījums ir lielāks nekā pieejamais individuālo numuru skaits, turpmāk par individuālo numura zīmi, kas satur tikai viena cipara simbolus vai tādu ciparu kombināciju, kur pirmais cipars ir jebkāds skaitlis un visi atlikušie ciparu simboli ir nule, būs jāmaksā 500 eiro. Pieaugs arī vienreizējā maksa komersantiem, kuri vēlēsies izveidot jaunu tirdzniecības vietu. Līdzinājā pakalpojuma cena 14,05 eiro nav bijuši atbilstoši veicamo darbu izmaksām, kas jāiegulda, lai šādu tirdzniecības vietu registrētu. Turpmāk komersantam noteikts vienreizējas maksājums 174,26 eiro apmērā, lai atvērtu pilnīgi jaunu auto tirdzniecības vietu. Šis maksājums neattieksies uz gadījumiem, kad tirdzniecības atrašanās vieta tiek mainīta. Transporta līdzekļu reģistrācijas maksa palielināta līdz 5,74 eiro, bet transporta līdzekļu pirmreizējās reģistrācijas Latvijā maksu līdz 11,88 eiro. Savukārt tranzīta numura kartes izsniegšanas maksa palielināta līdz 8,42 eiro, bet transporta līdzekļu numura zīmes maksa palielināta līdz 11,16 eiro. Pieaugums arī ir kuģošanas līdzekļa reģistrācijai, velosipēda un elektroskrējriteņa reģistrācijai, braukšanas mācību atļaujai, mopēda, motocikla, viegla automobīļa un krāvas automobīļa izmantošanai vadīšanas eksāmenā. Nākamnedēļ 10. maijā skolēni varēs sākt pieteikties darbam vasaras brīvlaikā. Skolēnu vasaras nodarbinātības pasākumu NVA sadarbībā ar darba devējiem īstenos no 1. jūnija līdz 31. augustam. Valsts līdzfinansētajās darba vietās strādāt varēs skolēni vecumā no 15 līdz 20 gadiem, kuri iegūst izglītību vispārējās speciālās vai profesionālās izglītības iestādēs. Darba iespējas vasaras brīvlaikā jau 2. gadu pēc kārtas varēs izmantot arī Latvijā dzīvojošo Ukrainas iedzīvotāju bērni. Pieteikties dalībai pasākumā skolēni varēs elektroniski aizpildot pieteikumu anketu NVA tīmekļu vietnē. Un kopumā nodarbināt skolēnus pieteikušies vairāk nekā 600 darba devēji. Šogad pasākuma īstenošanai paredzētais finansējums ir 3 542 672 eiro, kas ir pietiekams, lai izveidotajās darba vietās nodarbinātu 10 302 jauniešus. 2011. gada janvārī Daugavpilī tika atvērts baby box. Šajā laikā tajā ir ievietota 4 jaundzimušie, un pagājušajā piekdienā tajā tika atstāts vēl viens mazulis. Kā izrādījās, meitenīte ir vienu nedēļu veca, vesela mazulīte, kura tagad ir nodota valsts aprūpē. Taču tas nebūs uz ilgu laiku, pavisam drīz viņai būs īsta ģimene. Latvijā ir gaidīšanas saraksts ar ģimenēm, kuras vēlētos adoptēt mazuli. Parasti jaunie vecāki mazuli paņem nedēļas laikā, un viņš vai viņa nenonāk bērnu namā. Juridiski ir viegli adaptēt mazuli, kas ir atstāts baby boxā. Tik līdz bērns ir nonācis tajā, māte automātiski zaudē visas tiesības uz bērnu. Pirmo ikonu uz kastes, kurā glabājās munīcijas jostas, transporta granātas un raķetes, vāka, Ukrainas mākslinieks Aleksandrs Klimenko uzgleznoja jau 2014. gadā. Nepilna gada laikā kopā ar domu biedri Ukrainas gleznotāju Sofiju Atlantovu uzgleznotas 20 ikonas. 19 no tām pašlaik apskatāmas Lūznavas muižā. Tās ir kā piedzīvoto kara šausmu transformācija mākslā, jeb valodā, ko var saprast bez vārdiem.
Ar šo izstādi, kas ir pie jums šobrīd, mēs runājam par to, ka ir nevainīgi cilvēki, kurus šobrīd nogalina. Galvenā ideja ir nāves pārvēršana dzīvībā, ko simbolizē munīciju kastes pārvēršana ikonā. Pirmkārt, mums ir ļoti svarīgi, ka šis karš tiek izstāstīts caur šiem tēliem. Otrkārt, es, kad gleznoju šos darbus, ne jau vienkārši gleznoju. Kastes tiek atvestas no frontes, tās piedalījās karā, tās ir liecinieki, tās atbrauc un stāsta par šo karu. Lielākā daļa munīcijas kastu vāku, uz kurām uzgleznotas ikonas, nākušas no Mariupoles, vienas no visvairāk Krievijas uzbrukumā cietušajām Ukrainas pilsētām. Man acīs iekrita, ka šie vāki ir līdzīgi tiem dēļiem, uz kuriem glezno ikonas, un es izlēmu pamēģināt uzzīmēt ikonu. Ziniet, izrādījās ļoti pārsteidzoši. Bija tāda sajūta, ka ikonai bija tūkstošiem gadu. Mākslinieku mērķis ir nevien atainot kara šausmas ikonās, bet arī uzsvērt sabiedrībai, ka šobrīd notiekošais karš ir reāls, un tas skar ne tikai Ukrainu, bet ikvienu visā pasaulē. Pirmais jautru sajūta no šiem darbiem mūsdienas tepat to traģēdiju, traģismu un savukārt iedziļinoties vēlāk dziļāk skatoties šos darbus, kur atkal un atkal atkārtojās šī cilvēku grēku izpirkšana, kādam maksāšana par šo, un ka cilvēki atkal un atkārto traģēdijas, jā, nogalinot citu, pārkāpjot cita dzīvību. Kopš 2015. gada ceļojošā izstāde ikonas uz munīcijas kastēm pabijusi 16 valstīs 68 pilsētās. Latvija ir 17. valsts. Šo izstādi mēs pamanījām Lietuvā, Kedaiņu novadpētniecības muzejā, un tad interesējāmies par iespēju atvest un parādīt mūsu skatītājiem. Pirmkārt jau tematika šāda nav bijusi, jo tas ir kļuvis aktuāls tikai šo pēdējo gadu, tāpēc arī ļoti uzrunāja. Izstāde, kas veltīta bojāgājušajiem Ukrainas karavīriem, Lūznavas muižā Rēzeknes novadā būs apskatāma līdz 10. maijam. Beatrice Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Šogad Daugavpils Marka Rotko mākslas centra svin 10 gadu jubilēju. Jubilējas svinības ar izstādēm, koncertiem, diskusijām un citiem pasākumiem ilga visu pagājušo nedēļu. Pasākuma noslēgumā notika pilsētas iedzīvotāju tikšanās ar mākslinieka ģimeni, kuru pārstāvē viņa meita Keita Rotka Prisela. Bez sirsnīgām sarunām Marka Rotka bērna jubilāram bija sarūpējuši krāšņu dāvanu. Tie ir divi Marka Rotka glezno origināli. Turklāt jubilējas gadā Rotko centrā notika starptautiski atzītā mākslinieka oriģinālu darbu maiņa. Marka Rotko mākslas centrs Daugavpilī ir viens no vērienīgākajiem 21. Gadsimta kultūras projektiem Austrumeiropā, un tā ir unikāla kultūras telpa Austrumeiropā, kur var iepazīties ar pasaules slavenā amerikāņu mākslinieka daugavpilieša abstraktā ekspresionisma un krāsu lauku glezniecības pamatlicēja Marka Rotko Daļradi. Daugavpils cietoksnī, kas ir populārākais turisma objekts Latvijas otrajā lielākajā pilsētā, pavisam 35. maijā durvis vērs tehnikas un industriālā dizaina centrs inženieru arsenāls. Plašākā retro tehnikas ekspozīcija visā Latgalē. Lielie atvēršanas svētki sāksies ar simbolisko apvienības old school parādes braucienu no vienības laukuma uz inženieru arsenāla pagalmu. Pulksten 19.00 notiks Daugavpils tehnikas un industriālā dizaina centra svinīgā durvju atvēršana. Svētki turpināsies ar aerogrāfijas, grafitī un citām meistarklasēm, tehnikas apskati, treniņbraucieniem un grandiozu atklāšanas koncertu, kurā uzstāsies rokgrupa Kingi, folkmetāla grupa Varang Knort, kā arī mūsdienīgais grūvu tandēms Crowbar. Visas aktivitātes un ekspozīciju apskate 5. maijā būs bez maksas. 6. maijā Svētki centra pagalmā turpināsies ar apvienības Rolling Team rīkoto pasākumu – mašīnas, kas sarunājas. Sākot no pulksten 16.00 līdz 21.00 apmeklētājiem būs iespēja satikt dažādu autoklubu pārstāvjus, iepazīties daudzveidīgos autokultūras stilus, baudīt rock laboratoriju un Yamaha Music School muzikālās performances, piedalīties konkursos un izdejot motoru sirds ritmus tematiskajā diskotekā ar DJ Vitamīnu. Dalība pasākumā bez maksas. Inženieru arsenāla ekspozīcija 6. maijā būs atvērta no pulksten 12.00 līdz 19.00.
ekspozīcijas apmeklējums par maksu, bet apmeklētājam ir iespēja piedalīties akcijā atnest savu darba rīku, apmeklētājs vai ģimene atnesot savu veco uzgriežņu atslēgu rasēšanas piederumus vai grāmatu par tehniku saņems brīvbiļeti inženieru arsenāla apmeklējumam. Pagājušā sestdienā Daugavpilī stadionā Lokomotīva notika Eiropas Speedway individuālā čempionāta kvalifikācijas sacensības. Lokomotīvas kluba Lokomotīva biedram Jevgenijam Kostigovam un Danīlam Kladinskim bija jāsacinšas ar vairākiem pazīstamiem braucējiem, taču šajā dienā veiksme nebija viņu pusē, ko nevar teikt par bijušo Lokomotīva sportistu uzvarētāju zviedru Antoniju Lindbeku. Viņš šajā sacensībās guva 14 punktus. Pirmajā četriniekā iekļuva arī Andrejas Ļagirs un Frederiks Jākumsens no Dānijas, kā arī Kacpras Vorina no Polijas. Vēl divi Eiropas čempionāta posmi notika 1. Maijā. Viens no tiem notika Debrecenā, Ungārijā, kur startēja divi Latvijas pārstāvi – Andžejs Lebedzivs un Oļegs Mihailovs. Rezultātā Andžejs guva otro vietu, Oļegs Mihailovs bija tikai astotais. Noslēdzošais posms norisinājās Austrijas pilsētā Murekā, kur startēja Francis Gusts un Ričards Ansviesulis. Arī Latvijas junioriem neizdevās kvalificēties izaicinājumam braucienam. Tāpēc visus 16 līderus 14. Maijā redzēsim Ungārijas Nagihalas trasē, lai piedalītos Eiropas individuālajā speedway čempionātā. Tur tiks noskaidrots arī Eiropas čempiona speedwayā vārds.